Kādu dienu lauva satiek mežā zaķi un tam saka: Vadzi garausi, es tevi ēdīšu. Bet zaķis nav muļķis. Viņš droši skatās lauvam acīs un atbild: Ko tu man ēdīsi? Tādu nieku. Nekas liels tev netiks. Nāc, es parādīšu tādu zvēru, kam ķepa vienu lielāku par mani. Tikai šaubos, vai tu ar viņu tiksi galā. Kas es? Lauva dusmīgs pārprasa. Parādi, kur ir tas zvērs, kurš stiprāks par mani. Ai, zaķis iesaucas, tas stiprais zvērs dzīvo akā. Tad nekavējies un ved mani turp, es gribu šo zvēru redzēt. Labi, zaķis aizved lauvu pie akas un saka: Skaties iekšā, re, tur viņš ir, tas stiprais zvērs. Lauva satracināts paskatās ūdenī un ierauga savu lielo galvu. No viņš redz, ka tur no tiesas ir viens zvērs un grib tūdaļ pat liekt iekšā, bet zaķis šovēl ņemas atrunāt. Pāk, pāk, nelec! Vai tad neredzi, cik tas zvērs ir briesmīgs? Viņš tevi uz vietas saplosīs. Saērcinātais lauva tādās runās ir nedomā klausīties, dusmīgi ierūcies lec tik akā iekšā. Tā kā aka ir aplam dziļa, lauva no tās vairs nespēja laukā tikt. Un neganti rūci. Tikmēr mājās sieva šo gaida un nekāda nevar sagaidīt. Visbeidzot viņa izlien no alas un iet skatīties, kur vīrs pazudis. Te ierauga pretim cilpo zaķis. Labdien, krustmāmiņ! Zaķis sveicina lauveni. Es tev no vīra atnesu labas dienas, viņš pats guļ piekauts. Lauveni tam nespēja ticēt. Kas tad viņu varēja piekaut? Viņa vaicā. Es piekāvu. Ko taši strīdas man pretim? Zaķis lielīgi atbild. To dzirdot, lauveni noskaišas un grib lielībnieku noķert. Tas veikls skrējais būdams taisnā ceļā drāž uz tādu, viņam vien zināmu vietu, kur starp akmeņiem ir sprauga, kam ieeja plata, bet izeja šaura. Pieskrējis klāt viņš, spudūkš, ielec spraugā. Arī lauveni daudz neprātodama lečim pakaļ. Bet ak tavu negalu, iekšā tie gan... Taču ārā vairs ne. Iesprūst starp akmeņiem, kas pailēs, un tur arī paliek. Zaķis redzēdams, ka viltība izdevusies, gardi nosmējas un svilpodams aizsoļo savu meža mājokli.